Re, viss ēters ir te! Saima sākusi darbu pie nākamā valsts budžeta projekta un ar to saistītajiem likumprojektiem. Parlamenta atbildīgā komisija budžeta projektu plāno sākt apspriest nākamnedēļ un iecerēts, ka Saima budžetu divos lasījumos varētu izskatīt un pieņemt līdz valsts svētkiem. Turpina Madara Līcīte. Nākamā gada valsts budžeta prioritārajiem pasākumiem atvēlēti tejus 700 miljonu eiro. No tiem investīcijām paredzēti 270 miljonu eiro. Izdevumu pasākumiem līdz 380 miljoniem un ar COVID-19 saistītiem izdevumiem paredzēts 41 miljonus eiro. No izdevumu pasākumiem paredzēti līdzekļi neapliekamā minimuma palielināšanai, onkoloģijas iekārtām, pedagogu darba samaksas un zinātnes bāzes finansējuma palielināšanai. Ir likumprojekti par kaut kādu naudu. Ir likumprojekti par svešu naudu. Šis ir likumprojekts par mūsu naudu. Lemjot par likumprojektu nodošanu komisijām, teju par katru atsevišķi runāt bija pieteicies deputāts Aldis Gobzems, kuram šī bija pirmā Saeimas sēde pēc septiņu sēžu pārtraukuma. Viņš kritizēja valdības sagatavoto budžeta projektu, pārmetot diskusiju trūkumu un neliederīgu naudas izlietošanu, kā arī kritizējot valdību un tajā pārstāvētos politiskos spēkus. Tad, kad budžets nonāk Saeimā, tad tas tiek vienkārši formāli, brutāli izgrūst cauri. Un tā tas notiek no gada uz gadu. Nevis tā ir kvalitīva diskusija. Balsojumā par valsts budžeta projekta nodošanu komisijām pārbalsoja 53 deputāti un pret 14 parlamentārieši. Bet saskaņas deputāti balsojumā nepiedalījās. Madara Līcīte, Latvijas.